Re! Viss ēters ir te! Pēc neliela paskaidrojuma tūdaļ dosimies arī uz Pārdaugavu. Tur Pulka ielā 8 top vērienīgs muzeja krātuju kompleks. Un tajā glabāsies Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja, rakstniecības un mūzikas muzeja, kā arī Rīgas kino muzeja krājumi. Būvas jau gandrīz gatavas, bet tā vien šķiet, ka kaut kas mazliet piemirsies. Pabeigti ēkas nesošo un norobežojošo konstrukciju būvdarbi. Noslēguma stadijā ir fasāžu izbūve un teritorijas labiekārtošanas darbi. Visā ēkas iekštelpu apjomā notiek iekšējo inženiertīklu montāža, telpu apderes un citi atlikušie darbi. Taču ir kāds salīdzinoši neliels darbiņš, kas grandiozās ēkas projektā nav iekļauts. Par gājējiem ir piemirsies. Proti trotuārs ir daļēji tikai gar pašu ēku ēkas pusē, un pretējā pusē arī ir daļēji. Un no vienas ielas puses un no otras ielas puses ir tikai tāds trotuāra atlieks palikuši, proti Melnzem. Un man arī saprotams, ka teic, būvējot tik grandiozu būvi, nevar tiešām tos 200 metrus trotuāru atjaunot, lai gājējiem cilvēkiem, kas grib iet ar kājām uz šo muzeju krātuvi, nebūtu jāiet pa dubļiem. Pulka ielu rīdzinieki iespējams pazīst pēc Pulka un Slokas ielas stūrī 1939. Gadā atklātā pieminekļa brīvības cīņās kritušajiem autotanku pulka kareiviem. Pieminekļa, līdzās kuram ietves tiešām nav. Normāla ietve nav nedz vienā, nedz otrā ielas galā. Gan virzienā no Daugavgrīvas ielas puses, gan virzienā no Slokas ielas puses ir tikai gājēju iemīta taciņa. Un ja šajā ielas pusē ir vismaz taciņa, tad otrā, tajā, kur top muzeja krātuju kompleks, nav pat tās. Būvnieki bruģi ieklājuši tikai līdzās jaunbūvei, bet tālāk uz abām pusēm ir visparastākā zaļā zona – zāliens un koki. Ar šo nērto jautājumu, vai ietve šeit būs un ja jā, tad kad, vērsāmies pie atbildīgo institūciju pārstāvjiem. Ja mēs runājam par šo te muzeja krātuju kompleksā, izbūvas projektu, tad ir šīta projekta ietvaros projektētas ietves, un paredzams, ka tad, kad šis projekts tiks nodots eksploatācijā, tad arī iedzīvotājiem būs pieejams jauni izprojektētas, izbūvētas gājēju ietves. Ņemot vērā to, kā plānojās tik ievērīgs valsts objekts, mēs nākamgad plānojam izbūvēt ietvi, tātad atjaunot ietves segumu, lai tad gājēji droši nokļūtu līdz krātuvei. Muzeju krātuvi eksploatācijā plānots nodot nākamā gada pavasarī un ietves saskaņā ar Dimantes sacīto, iecerēts izbūvēt aprīļa otrajā pusē. Līdz ar to rodas cerība, ka tad, kad gājējiem būs uz kurieni aiziet, būs arī pa kurieni iet. Argots Pakauns, Ronalds Brants, 4. studija.